skaties Talantu fabrikas 2 iknedēļas zelta koncertu. Tajā iejusties skatītājiem un jaunajiem talantiem palīdzēs Kārlos un Māris Ozoliņš. Negaidītu pārsteigumu piedzīvoja Rubins, jo skatītāji nolēma, ka viņam šovs ir jāpamēr. Fabrika pamēr. Rubins. Yes! But you're not gonna win. There's an angel. Lūdzu, nākošais! Izbalsotā Rubina vietā ieradās jaunais šova dalībnieks, sportiskais un apņēmības pilnais Maks. Man bija nojauta, tāpēc, ka es nezinu, tad, kad es jau gāju uz fabrikas atlasēm, man jau tur teica, ka ai, nu tu jau tiks, tu jau tiks. Time is forever. Tikai 4. Nedēļā fabrikanti sāka izprast un novērtēt Talantu fabrikas pedagogu darba liederību. Tiesa tikt uz pasniedzēju nodarbībām var liekt ne tikai nevēlēšanās vai slinkums, bet arī sakrāto ikdienas sodu summa. Šī ir tad dzīves pretruna, ka bez šķēršļiem mēs vispār pēc manām domām neko nevaram izdarīt. Sākoties 4. Nedēļai savu nelokāmo, spītīgo un egoistisko raksturu parādīja Edijs. Viņš regulāri neapmeklēja dažādas nodarbības un nepārtraukti izraisīja konfliktus ar pasniedzējiem. Es nevaru nodzirdēt šito vietu. Paldies, vakar tu pie mēģina bija. Vakar tu pie viņa nenodziedā neko. Jā. Tagad tu šeit nenodzied. Kur tu dziedās piekdien? Lūdzu, ej, nesaki neko. Sākais mūdu! Vislielākais konflikts puisim radās ar horeogrāfijas pasniedzēju Šonu. Strīda karstumā Edijs pat vēlējās fiziski ietekmēt Šonu. Jesus Christ! Domā, vai tas krūtais esi, vai viens cītiem mūsu? Iespējams, trešdien skatītāji piešķirtais oranžais krekls nedaudz atdzesēja Mežciema zvaigzni. Vēl jau vairāk. Reāli esi tās rūle. Edijs pat gatavojas ar Šonu uzstāties koncertā kopā, draudzīgās skatuves priekšnesumā. Arī Kim nespēja valdīt savas emocijas. Pēc nopelnītās tikšanās ar savu draugu, meitene ieslīga pašpārmetumos un raudāja vairākas stundas no vienas. Pilnīgi svešs cilvēks, es nezinu, kā viņu runāt, kā uz viņu skatīties, es nezinu, ko es jūtu, man gandrīz nekā iekšā nav, es nezinu, man vienīgi bailes, es baidos no savas reakcijas. No viņa? Jā. Tikmēr vēl joprojām stabils līderis ir Snakes. Viņš turpina pārliecināt ar savu humoru izjūtu un vienkāršo skatījumu uz dzīvi. Ach tā, jā. Labi, tā es tev vienu pasaku. Tu man vairs nezvani. Skatītāji to novērtē. Snakam jau 5 reizes pēc kārtas piešķirot zelta kreklu. Zelta kreklu uzvelk Snakes! Toties stabilu zaudētāju fabrikantu vidū nav. Patiek savu koranģos ir 4 cilvēki. Iģi, es, Anģelo un Edzips. Visu laiku mēs 4. Ceturtdien negaidīti balsošanas tabulas beigās ierindojās saimnieciskākā fabrikas meitene – Elfa. Jācer, ka šīs dienas koncerts nesīs jaunas atklāsmes un pašnovērtējumus. Skaties Talantu fabrikas 2 iknedēļas zelta koncertu. Tajā iejusties skatītājiem un jaunajiem talantiem palīdzēs Kārlos un Māris Ozoliņš. Labvakar šeit, Tirdzniecības centrā Mols. Man liels prieks redzēt ar vienu klāt pieaugušo skatītāju skaitu, protams, kvalitatīvi. Ne jau tik daudz kvantitāti mūs interesē. Sveiki! Sveiciens arī visiem televīzijas skatītājiem. Balsojiet, balsojiet un balsojiet. Tā, lai tie telefona aparāti ir gatavībā, jo tikai jūsu balsojums dabīgi izšķirs, kurš tad šodien būs tas pirmais.